Re, viss ēters ir te! Latvijas pasts jau tagad domā par Ziemassvētku laiku. Jaunā atmuitošanas kārtība tikai nesen apgūta, pastam arī jauna iekšējā sūtījuma apstrādes sistēma. Šiem jaunumiem ugunskristības būs tieši svētku laikā, kad ikdienu būs jāapstrādā vismaz 4 reizes vairāk sūtījumu. Plašāk stāsta kolēģis Dāvis Freidenfelds. Kopš 1. jūlija saņemot paciņu no ārpus Eiropas Savienības valstīm jāmaksā nodoklis, neatkarīgi no paciņas vērtības. Tas radīs sūtījumu kavēšanos. Jauno kārtību bija jāapgūst kā klientiem, tāpat arī pasta darbiniekiem. Rīgas 11. Pasta nodaļā saka, bija gadījumi, kad neatmuitotās paciņas nācies sūtīt arī atpakaļ. Jā, ir arī tādi gadījumi bijuši, ja vienkārši pasūtīts ir un varbūt kaut kā iemeslu dēļ, vai viņš nemāk atmuitot, vai varbūt nevar, varbūt nav Latvijā. Jā, un tad stāv, un tad mēs sūtam atpakaļ. Pasta darbinieki gan saka, grūtāk bijis apgūt jauno sūtījumu apstrādes sistēmu. Teikšu, kā ir. Viss jaunais ir vienmēr diezgan grūti, pieņemams varbūt tās, un varbūt liekas sarežģītāks nekā vecs, jo tas viss bija pierasts. Bet es domāju, ar to mēs visu apgūsim, tiksim galā. Sūtījums sākotnēji kavējās, taču tagad temps atgūts un pat uzlabots, saka Latvijas pasta valdes priekšsēdētājs. Mēs arī manuāli faktiski viņus lielu daļu apstrādājām un vadījām, kas ir papildus manuāls darbs, lai varētu nodot muitai un šīs procedūras iziet. Es teiktu, ka ir atsevišķi plūsmas, kur mēs pat esam uzlabojuši šo te ātrumu. Taču ārkārtas stāvoklis un jaunās epidemioloģiskās prasības to varētu mainīt. Latvijas pastā saka, ka sūtījumu kavēšanās vēl ir tikai priekšā. Lēnu garu tuvojas gadumie, sūtījumu daudzums aug, bet uzņēmumam vēl ir jādomā par to, kā motivēt savus darbiniekus vakcinēties. Pašlaik Latvijas pastā vakcinācijas aptver ir aptuveni 50%. Tuliņ pat mums te pēc brīža sāks sanāksim par to, kā mēs reaģēsim uz šo jauno situāciju, kāds mums būs A, B un C variants. Un lai cik dīvaini tas nešķistu, par Ziemassvētkiem jāsāk domāt tagad. Ziemassvētki parasti pienāk negaidīti, bet lai nebūtu tā, ka šie kavējumi ir, tad par viņiem, tāpat kā par ziemu, ir jādomā laicīgi. Un faktiski šodien ir jāveic šo dāvanu pasūtīšanu. Pastā saka, ka nav bijis tāds gads, kad sūtījumu daudzums uz svētkiem nepieaug. Arī sūtījumu atmuitošana šogad prasīs papildu laiku, tāpēc dāvans par agru izvēlēties neesot iespējams. Dāvids Frenefelds, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.